Ja skatītāji, sāksim šīs rīta preses konferenci un sākšu ar, varētu teikt, karsto tēmu, kas šobrīd mums soctīklos figurē. Jā, tā ir velotrases būvniecības vieta, ko ir šobrīd komunālā pārvalde noslēgusi iepirkumu par projektēšanas darbiem un par autoru uzraudzību šai velotrasē. Un šī vieta tika, varētu teikt, izvēlēta pilsētas attīstības komisijas sēdē. Tur tie varianti tika skatīti vairāki. Un šī vieta tātad pie Reņķa dārza tika atzīta par piemērotāko. Tātad soctīklos šobrīd ir diskusija, vai šī atrašanās vieta, kur šobrīd mēs redzam uz plāna, ja, sarkana iezīmēta, vai netraucēs, noteiksim, Reņķa dārza tradicionālai, noteiksim, tādā izmantošanas veidam. Ja. Tad vasarā tur notiek pasākumi, bet mēs redzam, ka tas lielais laukums, kur parasti izvietojas skatu un skatītāji, pilnīgi ir tukšs, tur nekas netiek aizņemts. Ja. Tad bērnu atrakcijas, kas arī Reņķa dārza vienā maliņā, arī no tām ir attālums pietiekam liels. Tad cilvēki daudz Reņķa dārzā gan skrien, gan no rītiem, gan pēcpusdienā, gan arī citreiz pa dienu. Tāpat tās viņi nūjo, tāpat tās tiek, nu, pastaigājās ar bērniem. Un arī ar suņiem, jā, tad vēl tie pastaigi celiņi arī netiek mainīti, jā, tad viņi visi tiek saglabāti, tad kustība netiek mainīta. Tad vēl viens pluss liels šai atrašanās vietai ir autostāvlaukums. Tur ir pietiekams liels autostāvlaukums, jā, jo arī jaunajā velotrasē tiek plānots, kad būs arī mazie ventspilnieki, kas gribēs apgūt velo iemaņas. Un varētu teikt, tas vecums ir paredzēts jau no pusotra diviem gadiem, kad mazie varēs nodarboties. Ja? Tur, jo tur būs atsevišķi posms tieši iesācējiem, kur viņiem tiks mācīt šie pamati. Ja? Un tas ir ļoti svarīgi, lai vecāki, kas varbūt tās nedzīvo tik tūšai vietai, lai varētu ar automašīnu atbraukt un atvest arī mazo ventspilnieku un arī riteni uz šo trasi, un lai nav tālu, ja, un lai ir kur automašīnas izvietot. Tad tāpat šai vietā ir ļoti daudz iedzīvotāju dzīvo Riņķī. Ja, mēs redzam liels privātu māju, kas ir kvartāls Riņķī, Reņķa dārzām, tāpat tās daudz dzīvokļu mājas, tur Brīvības ielas masīvā, ja, saucamās sakanās mājas, kur arī daudz iedzīvotāji ir. Un pats pa sevim Reņķa dārzs ir tāds sporta, nu, kas saka, pie paša sporta centra, un nebūtu bijis pareizi šo sportisko aktivitāti kaut kur tālāk virzīt, tālāk no centra, kaut kur nomalē, ja, tāpēc šī vieta tiešām tika izvērtēta vairāk kārt un rūpīgi, un tika atzīta pa gan labu. Un ja mēs tā paskatāmies vēsturiski, ja, tad šajā iezīmētajā vietā, es domāju, ka ventspilnieki to atcerās, gads 10 atpakaļ Ventspilī ik pa laikam notika zirgu sacensības, tad tā bija tā vieta, kur bija šīs sacensības. Un tad tāpat tās ir ceļojošais cirks, tur bijis izvietots savā laikā. Ja? Tā kā tādas lielas aktivitātes tieši tajā zemes pleķī nenotiek, lielie koki, kas aug ap šo vietu, netiks aizskarti. Vispārīgi neviens koks netiks nozāģēts, ja? Tad visi stādījumi tiek saglabāti. Un blakus lielajiem kokiem, tur, kur ir tā zaļā zona iezīmēta, tur tiks veidots arī tāds aizsaga stādījums, jā, lai neaizskart lielos kokus. Tā kā, nu, it kā par visu ir padomāts, un es domāju, ka tomēr ventspilnieki un visi bērni, kas nodarbosies ar šo jauno, moderno, mūsdienīgo sporta veidu, būs tikai ieguvēji. Tā kā es vēlreiz atkārtoju, ka trasē tiek plānotas trīs trases. Tad tā būs galvenā trase, kur varēs notikt arī pēc tam gan arī starptautiskās sacensības, gan vietējās. Ja mēs tagad redzam vizualizāciju, tur būs brauciens arī caur tuneli, divos virzienos varēs.
Tad būs iesācēja trasa, ko es teicu, mazie bērni varēs apgūt iemaņas, braucot ar velosipēdu, un piedzīvojuma trasa. Tad tur būs arī dažādi pilsētas elementi, gan brauciens pa šaurām ietvītēm, gan pa tādām bedrītēm, gan trepītēm. Nu, tad arī velosipēdu iemaņas, lai jaunie braucēji iemācās pēc iespējas stabilāk justies uz riteņa, un es arī gribu teikt to, ka šitādas trases jau Latvijā jau ir izbūvētas vairāk kā 30 vietās. Ja? Tās lielākās šobrīd ir Rīgā, Aizkrauklē, Grobiņā, tepatās arī Ventspils novadā. Protams, tā nav tik liela, kā Ventspilī tiek plānota, bet arī ir šī pampa trasa. Tā kā tas ir kaut kas jauns, moderns, mūsdienīgs. Tā kā es domāju, ka Ventspilnieki, Ventspils bērni, tāpat tās arī mūsu viesi būs tikai ieguvē no šīs trases. Tad varbūt tās dažos vārdos es gribētu arī pastāstīt par jauniem veloceliņiem. Jā. Tad, jā. Tieši šodien izlasīju portālā pārvietnieku viedoklis, kā vēl viens objekts pilsētas centra. Bet pārvieta daudz arī vietas, un attālums no pārvietas uz centru līdz centram, no centra līdz pārvietam ir vienāds, ja? Un tad viņi drusi apvainojas, ka tas objekts nav plānots pārvietā. Jā, tad arī par pārvents iedzīvotājiem ir domāts, bet tas nenotiks šajā gadā, jo šajā gadā mēs esam, tad ir uzsākusies tagad projektēšana ies 4 mēnešus, un tikai pēc tam sāksies būvniecība. Ja? Tas ir ātrākais no jūlija mēnesi varēs uzsākt būvniecību, un visticamāk tad rudenī varbūt tās arī šo trasu varēs nodot eksploatācijā, bet runājot par pārvents iedzīvotājiem, par pārvents trasi, arī tur ir kaut kur varbūt tās pēc gada, varbūt pēc diviem arī tur tiek plānota, vismaz mūsu plānos tāda trasa ir. Tur tā atrašanās vieta varētu būt netālu no bērnu pilsētiņas. Tur arī ir tādi brīvi laukumi, kur varētu izvietot šo trasi, bet pārvents iedzīvotājiem būs nedaudz jāpagaida. Varēs iesākt pilsētas pusē iepazīt šo trasi, un gan jau pienāks laiks arī pārvents iedzīvotājiem trasē. Tad varbūt dažs vārds arī par veloceliņiem, kā es gribēju teikt, un kā ir tas arī minēts vairākās citās preses konferencēs, ka Ventspilī jau veloceliņu garums sasniedz 69 km, un arī šogad šī attīstība neapstājās, arī šogad divos ielu posmos plānojās uzbūvēt jaunas veloceliņas. Kopējais garums par abiem celiņiem būs nedaudz virs 1 km, līdz ar to mēs pārsniegsim maģiskos 70 km slieksni. Jā. Tad pirmais veloceliņš tiek plānots Bušnieku apkaimē, tad viņš savienos laivu bāzi līdz esošām veloceliņiem apkārt Bušnieku ezeram, jā, kas jau šobrīd sastāda 8 km. Un šis jaunais posms tiks izbūvēts tad 640 metru garumā. Un otrs posms būs Mežparkā, tas ir Kāpu promenādē, tas ir netālu no Pludmales aiz kempinga, jā. Tad tur tiks izbūvēts veloceliņš 430 metru garumā, un tad abi veloceliņi būs ar grāns segumu, bet pa viņiem varēs droši un labi pārvietoties, un mēs iegūstam jaunas iespējas un jaunas trases, kur visiem interesantiem varēs izmantot šos veloceliņus. Tā kā es saku, Ventspils arī šogad par nedaudz vairāk par 1 km kļūs bagātāk attiecībā uz veloceliņiem, un mēs jau sasniegsim šos maģiskos 70 km garu veloceliņiem.